What up, what up, what up, what up? Piganēt! Esam atpakaļ. Ar nevienu citu, kā holyboost.com. Blī, es biju pilnībā pārliecībā īstenībā to, ka holyboost būs dead. Tāpat kā visi pārējie pa lielam saiti, kas ir dead, jo CSGO vairs nav, jo CSGO ir 7 dienu trade locks. Tad automātiski viss notiek ļoti lēni un jā. Bet holyboost ir šeit joprojām tepat, vai joprojām. Pie viņiem var atvērt CSGO kastes vaļā, bet tās CSGO kastes ir baigi dārgās, lai tā kā man varot 20 doļi. Bet viņi ir nomainījuši savu gājienu uz mūsu mīļāko spēli PlayerUnknown Battlegrounds. Aprakstā zem video promo kodiņš uz manu, uz mani kontentu, jā? Man no, pačinki case, kas tur iekšā pačikos. Kā vienmēr neatceries, ir questi, jā? Deposit over G2A, daily free case 4 times, free dollar, big dollar, 1 cents. Māļā. Tas ir izdarīts, open snowy 3 times, izdarīsies jau kvestus. Aiziet, sāksim ar PUBG, kas tam CSGO, kas tās zārējās atstāsim pašā beigām. O, zest bootcut pants, man liekas, ir diezgan ok. Ok, ne, biker pants grey ir labā. Ir arī PUBG weapon skini, nav tikai apģērbs. Ok, lai paliek, atvērām kasti uz 6 dolāri, dabūjam 5.7, not bad. Bišķi zaudējums, bet pilnīgi zolīdi. Un create 3 custom cases. Oh, fuck, the custom cases. Ok, iziesim cauri kastēm. Jo, kā redzat, official cases, jā, re, kur ir visas, kuras ir. Te ir case ar atlaidīti. Ar skīdičku, mazu skīdičkiņu, mazu atlaidīti. Šitā case, šitas ir kas case, ko var atvērt. Tīri ierakstot manu promo kodu. Content, jā, ierakstiet, ienāciet te. Bam, vienu kastu, es atvēršu 5. Dabūsim, ko mēs dabūsim. Ja savu pakžīs skiniem zināt, cenas var būt ideāli. Principā, es esmu profitā 50 centi. Big prof! Atvērsim 3 vaļā sākumā. Sāksim ar trīnieciņu. CSB, līdz 10 dolāru skidička. Why not? Malcam, let's go. Let's a fucking go, boy! Jā, nu kaut kā varēja būt bišķi labāk, tad atvērsim vēl 3 vaļā. Bet, kas ir pozitīvi, PUBG skini jau iet labāk. O, zes silks skarf! 17, 4, 3, 2, 2 dolāri profit! Jiboj! Principā es teiktu, vairāk varēs tīri zolīdi vaļā. Es neteikšu, ka ir slikti. Ir pat ļoti ok. Vai 5 niecīgas atvērsim? 5 vaļā, big 5! Ko mēs labākais, ko mēs varam dabūt? Zes denim jacket! Ok, 25. Hello? Un mēs dabūjam, mēs domājam, code red. Atkal profits. Atkal profits, 2 dolāri. 2.30. Bet izbraucām laikam uz red code'u cauri. Bet dai, lai vēl 5 iegriezīsim. Mums vēl 154 dolāri. Hello, let's go, boy. Šis izskās pēc musterā. Šitas bija musters, man liekas. O jā. Kas šito kasti? Nu, neaiztiec vairāk. I, davai, te ir weapon skini, let's go! No, daidam kaut ko labu, gold plate sawed-offs. Mazies, viņš nav dārgs. Yeah, but sawed-offs ir tik lēts. Šitas bija big fail, very big fail. Bet, mēs atvērsim vēlreiz to visu vaļā. Ok. Varam vēlreiz, skatāmies. Man dievs, man liekas ļoti slikti. Liekas ļoti slikti, 5 dolāri, not like this. Tik labs sākums, holyboost, kas notika, holyboost! Ok, šitās lētās kastes nesagāja, sūc ar viņām. Peh. Ko mēs darām, ja nesiet? O, mēs varam dārgās kastes vaļā. Trīcāriņš. Nu, šito es saprotu, dai, ot neko no šeienes, ot. Ot no šeienes, ja? Dai pa vienai vaļā. 30 dolāri. Trīs tādas. Un to mēs visu pārdām taisam vaļā. Big, vai nu big vai go home. Aviator gogles. Los Petros. Mālē! Šitie labi. Vai trešais laimi. Kas tas ir? Kāds kamok, jeb? Mums ir 50 centi palikuši.
50 centi, mēs varam atvērt, ko mēs varam atvērt, 50 reku, što mēs varam atvērt, go, bloody shirt, tu bloody hell, nevis shirt, paskaties inventārā, ko mēs esam savākuši, $208, sākām mēs ar 250, skatsam down, $40, ko mēs darām, to visu, kā jums skin exchange strādā, evo, bet skin exchange ir labā lieta, tu negribi tos skinus, par ko tu dabū, ja pas šitī skinus saliec, bum, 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 speed exchange, vo, tev ir leather hoodies. Principā, not a bad thing, ka tāda eksistē. Very nice. But, we gonna sell it all anyway. Fuck them. Fuck them. CSGO? Atversim vienkārši 5 kastes pa dvačuku. 5 medūzas ir 5 holy. Let's go, let's do this. Varbūt viņi zin, kā CSGO tagad izsies liktību pacēlšu procentu ir. CSGO kastas, mēs vairs vispār neaiztiekam šajā saitā. We going big, boys. We going big. Vai nu šitas ir mūsu mērķis, ja? Bļa, kaut kas jāizdara tāds, es zinu, ka kaut kam ir jāpalīdz. Brille palīdzē. Davai, pisam. Labi, varēja būt arī bēdīgāk, bet papisā neko $40, nu bet of course. Lūdzu! Lūdzu, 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 nu nē. Fuck that, we don't need that. We going big. Vai nu big, vai nekas. Šitas man liekas jau... Mana! Man, kāpēc šitā vienmēr nevar saiet? But we selling it, cause we don't want none of that shit. We don't want one of that shit. We want the trench coat, bitch! Davai, maucam. Mēs medībās. Mēs esam medībās. Ko mēs no šī esam sapratuši? No šī mēs sapratām. Ja tu dabū labu itemu? Ja? Dabū labu itemu. Tu ej ārā no mājaslapas, tu viņu izslēdz, tu viņu neaizties kādu nedēļu. Jo pēc labā nāk pilnīgs musars, bļeķi. Tagad trenčkots, I call it. I'm calling it. Ļoti fantastisks case openings, es teiktu, jo? Cilvēki, bija ļoti interesanti. Es domāju, kā ar to mēs arī... Jā, ar to mēs arī šodien beigsim. Bļaiņ! Bet bija interesanti, teiksim, mēs jau hantojam kaut ko tādu, ko ļoti grūti dabūt, jā, tā kā tas nav tik slikti, bet tas 160 eiro skins, tie svārziņi, tie bija nice, bet trenčot medības, diemžēl, ir unsuccessful. Paldies, ka skatījāties, cilvēki, jums kopā kā vienmēr content, tiekamies nākamajā video. See you!